Rūpniekos. Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības projektā par jauniešu motivāciju biznesam. Esam atbraukuši uz zemnieku saimniecību. Meža cīruļi. Šeit ir pārstāvis. Lūdzu stādies priekšā. Mani sauc Oskars Cīrulis. Esmu viens no šī uzņēmuma dalībniekiem. Kopumā šis uzņēmums dibinās 1992. Gadā. Uzņēmums uz 92. Gadu bija zemnieku saimniecība Meža cīruļi, kurā ir tēvs, māte, trīs dēli. Visi piedalās zemnieku saimniecībā. Zemnieku saimniecība ir tīrs latviešu uzņēmums. Un nav nevienas ārzemju investīcijas un tā tālāk. Kopš 1992. Gada mēs sākām nodarboties ar pienu lopkopību. Laika ejot mēs palielinājām govju skaitu. Uz šo momentu mēs kā biogāzes ražotāji un elektroenerģijas ražotāji strādājam 3 gadus. Par grupu, kas šeit atrodas šodien, varbūt sīkāk pastāstīs mums Dace, kas pārstāv projekta dalībnieku no zaļiniekiem. Lūdzu, Dace. Jā, es esmu Dace, direktora vietniece, zemnieku profesionālajā vidusskolā, un šodien uz Meža cīruļiem mēs esam atveduši mūsu pirmā kursa audzēkņus, trīs grupas, un ļoti ceram, ka tas būs tāds starta impulss viņiem un motivācija pēc skolas beigšanas ne tikai būt darba ņēmējiem, bet arī darba devējiem, lai mazlietiņi saprastu to, kas ir bizness, ko var darīt šajā lauciņā. Un ceram, ka Oskars, viens no šiem saimniekiem, šajā saimniecībā mums to dos un pastāstīs. Kaut vajag saprogrammēt. Tur ir atkal sūkņu sistēma. Jā. Tur ir sūkņi, kas atkal ieslēdzās pēc divām stundām. Bet tas viss ir savu datoru saprogrammēts, vai ne? Viss ir pilnīgi programmēts. Kas ar to nodarbojas? Oskars pats, vai ne? Jā. Nu jā, tas ir... Tad bez datoru zināšanām arī nevar tādas lietas šobrīd vairs. Svarīgi. Ja viss ir uz programmām, kūts ir uz programmām, nu, pa biogāzi vispār nerunāsim, un siltumnīca ir būs viss programmēts. Laistīšana, mēslošana, viss, atvēršana, jumtu atvēršana, aizvēršana. Tad cik drīz izbraukšot ar elektromobīlīti paskatīties, kā process notiek. Ar riteni. Slaukšana notiek slaukšanas zālēm. 7 reizes 2, tas ir 14 uzreiz gotiņas slaucās. Viens cilvēks apkalpo? Šobrīd ir viens, bet nu būs divi cilvēki. Un slaukšanas zāle ir paredzēts pagarināt vēl uz četrām vietām. Te būs 9x2, 18. Gotiņas slauksies uzreiz. Un tas process notiek divas reizes dienā? Šobrīd ir trīs reizes. Trīs? Jā, bet būs divas reizes. Jo govis pārgāja tagad uz labākiem turēšanas apstākļiem. Un arī, ja slaukšana būs vēl klāt, četras vietiņas, tad tas viss iesātrā. Nu jā. Kopējā jauda biogāzes stacijai ir 1 megavats. Darba jauda mums ir 795 kilovatstundas stundā. Siltumu izmantojam pašu vajadzībām, kas nāk no koģenerācijas. Tas ir fermā, jaunajiem teļiem, ofis, darbnīcas un atnešanās blokam. Nu, šogad mēs ceļam augšā siltumnīcas. Vēl papildus, ko tāds siltumu izmantot. Jo būs siltuma akumulātori. Kas tās būs par siltumnīcām? Plēvis tipa. Kas? Plēvis. Tipa siltumnīcas, kurā audzēsim plašu profilu. Varam audzēt no tomātiem, buļķiem. Ir daudz un dažādu grūtību. Pirmais grūtība, tas ir projekts. Jā, izstrāda projekta, tas ir grūti, tad tu sāc celtniecību, jo celtniecība esam no pirmās dienas šeit, kā divas mietiņas iedzina iekšā. Tad, kad uzcel, tad sākās nākamās problēmas palaišana, tu palaidi un tālāk uzturēšana. Nu, nav viena. Nekurš, neviens biznes nav vienas. Jā. Meža cīruļu meitas uzņēmumā, kas
nodarbojās ar elektroenerģijas ražošanu no biogāzes. Zotā momentā mēs atrodamies vietā, kur notiek visā vadības iekraušana. Tas ir iekraušanas iekārta. Tad ņem mēslus, čupā no tās čupas, kas tiek izdīts ārā. 50% ir sausie mēsli, 50% ir šķidrie, kas iedzem zemes par caurumu iekšā. Un tad kukurūzu un barības atkritums ir iekšā. Un tad ik pēc noteikta laika, tas ir ik pēc pusotras stundas, tiek iebarots fermenterija noteiktais izeivielu daudzums. Kāpēc tas ir nebūt patīk? Jā, mēs tīri mēslojums, bioloģiskais mēslojums. Atsakamies, atsakamies no minerāla mēsliem, var teikt, jau atteikšies esam. Jā, bet kāds ietaupījums uz laukiem? Nē, nu reāli jau ietaupījums jau tas ir viens, otrs sevi tas, kas ir minerāla mēs, kas ir minerāla mēs. Minerāla mēs izskaisa un šitie tieši augos viņš apsūtējās. Tas vienkārši sasaistiet to ar savām zināšanām, ko es iepriekš esmu mācījušies. Var daudz vairāk būs skaidrs. Tā, jautāji. Tieši stacijā, cik cilvēki tiek nodarbināti? Tieši stacijas procesus, kur vieši gal mēs esam trīs. Trīs? Viens pus ir jau, no otrs pus cilvēki nevar būt vairāk darba. Nē, nu, ja tā pareiķina, mums caurumi to darbu, kas nāk viena apkalpa. Vēl kāds 7 cilvēki, daudz cilvēki no darba. Pietiek zaļā masa. Zaļā? Man jau par to nav jāuzprot. Reāli mūsu uzņēmumam par zaļo masu nav jāuzprot, tāpēc, ka mēs visi sarežam paši. Mēs strādāsim ar tādu jaunu, kādu mēs tam atļāties. Lai iepirkt kaut kur tā, jums tas nav rentāli. Mēs samazinās ienākums. Es labprāt, ja man būtu atļaut gāzes vadā laist, tas laist tiešā gāzes vadā. Ko būs atļaut? Mēs apsīkti un mazu. Temperatūra sāk visties. 0 grādi, mīnus 1, tas ir sāpīgi. Tad viss mitrums tiek vilkts ārā un tad viss sals klāt. Pa mīnus 30, tas jau sals. Salāk jau viss. Jā, tā masa, ko lēdž iekšā, tas sals. Nē, jo reāli skābrība kāda. Ja ņem no pa skābrību, skābriešanas procesā viņi jau silti. Jā, visējie slāņi, jā, viņi sasališi. Mēsli nāk silti ārā. Mēs neturam tik ilgi, lai viņi sasali. Vienu čupu gažam iekšā. Ir lokālais šoks procesā, protams, ziemas periodā. Savas skolas, Oskar un visai ģimenei, pēc santēva metodē neaizmirstiet, kur tas siltums un neaizmirstiet sākumā. Paldies par ekskursijas, nu, lai mēs jau vārdāties.